Pirms šīs spēles Jelgavu turnīra tabulā bija 4. Savukārt pērnā sezonas čempioni Liepā ieņēma pēdējo 8. vietu. Tieši Kurzemnieki arī aktīvāk sāka spēli, bet pēc vairākiem bīstamiem jelgavnieku stūrsitieniem saķērās Liepājas vārtsargs Doroševs un Jelgavas uzbrucējs Turkovs. Pēc tam vairāk uzbruka Jelgava. Lieliski iespēja no vārta priekšizniekoja Vladislavs Klimovičs. Otro puslaiku ļoti apņēmīgi sāka Jelgava, bet tad ļoti veiksmīgi Liepājas uzbrukumu sāka Dāvis Ikaunieks. Galgalā viņš arī izkārtoja sev labu iespēju sitienam un guva vārtus Liepāja vadībā ar 1-0. Praktiski nākamajā uzbrukumā arī Jelgava guva vārtus, taču tie netika ieskaitīti, jo jelgavnieks Diallo bija aizmugurē. Līdz pat spēles izskaņai Jelgava turpināja uzbrukt, tomēr vārds gūt nespēja. Līdz ar to Liepājai uzvara pār Jelgavu ar 1-0. Nu jā, mēs centāmies, visi cīnījās līdz galam, neviens nepiekāpās vispār. Nu jā, malači, man liekas, mēs šodien bijām un vinnējām. Pateicoties šai uzvarai, Liepāja turnīra tabulā pakāpusies uz 4. pozīciju, bet Jelgava noslīdējusi uz 5. vietu.